Re, viss ēters ir te! Ja jūs viņus esat dzirdējuši mazāk, tas nenozīmē, ka viņu nav, vai ka viņi būtu klusi. Iespējams, tieši pretēji saviem līdzjutējiem grupa Rūsa ir skaļāka un spilgtāka par citiem. Un šogad viņiem jau 35 gadu jubileja. Smagā rokenrola grupa Rūsa jau rīt 14. oktobrī svinēs savu 35. dzimšanas dienu, plānojot pamatīgu šovu un noteikti arī skanējumu. Piemēram, ir mūziķi Viesters Polikarps un Gunters Enzels. Labrīt, labrīt. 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 Sveicieni, pirmkārt sveicieni. Vai sakritīs tas datums precīzi? Jums ir vēstures annālais kalendārā, kurā datumā jūs tieši atzīmējat no gada uz gadu to dzimšanas dienu? Intuitīvi. Apmēram, ja, oktobris kaut kad, ja, rudens var jā. Tā kaut kā senāk. Bet, nu jā, jauneklīgi jūtaties vai tādu vecmeisteru statusā? Kāds tas gars jums 35 gadē? Amerikāņi un angļu zinātnieki bija atklājuši, ka tie cilvēki, kas interesējās par rokmūziku, gan mūziķi, gan fāni, viņi vēlāk noveco. Acīm redzot, tas paskatieties uz lielajiem grandiem, un tas ir pilnīgi uzskatām. Bet varbūt tādu īsu vizītkarti mūsu skatītājiem, jo nu, jūs tomēr sev kvalificēt kā underground grupa, nu tad neesat tā dēvētajā mainstreamā. Neesat supernovā bijuši ne pagājuši, gan aizpagājuši, kad nu, tā es vienkārši tā paralēls vēl kaut līdz ar to. Jā. Kas ir Rūsa? Rūsa grupas nosaukums ir domāts kā dabas parādība, nevis kā metāla korozija. Un Rūsa ir nu, tad labi briest rūdzi. Sēnes tad labi aug. Aha, labi. Un arī notur ilgu laiku svaigumu kaut kādā mērā. Vislielākajā mērā. Klāt vēl. Tendences kaut kādas, kam jūs sekojat smagajā mūzikā, ir vai jūs tā no sirds un no gara, kas nāk laukā, kā saka, to arī dragājat? Nu, nezinu, kāpēc man iepatikās rock'n'rolls. Un manam draugam un kolēģim Gundaram Enzelim arī. Un tad mēs kaut kā tikām uz vienu viļņu. Un tā uz viena viļņa jau 35 gadus. Kāds tad rītdien būs šovs? Kā atzīmēsiet lielo jubileju? Nu, mums mazliet ir nomainījies sastāvs, jo mēs sākām startēt 87. Gadā. Tur iejaucās padomju armija, kas izjauca mūsu pirmā sastāvu. Nu, par lielam jau stāsts tā kā visiem cilvēkiem šajā valstī. Kad ģimene, tad visi pieaug. Un mainās arī mūzikas žanri un stili, un gadās arī kaut kādas savā starpā tur domstarpības pa mūziku. Bet, nu, pat cik tas tā ir visā pasaulē, tad laikam ir nu, diezgan parasti un normāli. Jā, bet nu, tad rīt jums ir viesi arī kādi vēl citi klāt? Vai paši? Jā, mums uzstāsies vēl grupas, vairākas, tā tad meiteņu pat pirmā Latvijas rokgrupa Šķembas, kuras arī turpina cīnīties, jo, ziniet, meitenēm tomēr ģimenes un viss pārējais, bet viņas turpina un viņas grib to darīt, un man pret viņām tāpēc dziļa cieņa. Vēl būs grupa Johnny and the Burnout, tie ir jaunieši, kas diezgan aktīvi spēlē tādu, kā, nu, vairāk pankroku, bet tādu ārkārtīgi tādu, nu, sirsnīgi. Sirsnīgi, jā. Sirsnīgi. Skaidrs, tas būs krāšņi izklausās. I paši, ne? I viesi, i, nu, tā ar pilnu atdevi, jā, droši vien. Protams. Nu, es ceru, kad mūs izvilks mūsu runas vīrs jau konferencijā, Bukuma kungs, kurš laipni piekrita. Nu, jā, bet šorīt jūs esat arī piekrituši mūsu skatītājus pamodināt ar tādiem kārtīgiem akordiem laikam, vai ne? Mēs pamēģināsim. Lūdzu. Kaut ko jautrāku. Lai noskan. Kur lakšu no laim? Tas jums. Man ļoti gribētu zināt, ko šodien domā jūti tu. Kādu sapņu sapņo, vai tas tev ko līdzētu? Es tevi nepazīstu, un tās skumjas svešas man, bet varbūt tomēr iepazītu, ja tikai reizi redzētu. Neko par daudz no tevis, man nevajag un liek uz vārdus, nē. Tu kaut kur tālu nogurusi, un tikai viena tāda pasaulē.
zināt, ko šodien domā jūti tu. Kādu sapņu sapņo, vai tas tev ko līdzētu? Es tevi nepazīstu, un tavas skumjas svešas man, bet varbūt tomēr iepazītu, ja tikai reizi redzētu. Vai es nekā nevajag.